Otrā nodaļa. Tad nu atmetuši visu ļaunprātību, visu viltu liekulību un skaudību, kā arī visas melnesības, kārojat, kā pat laban piedzīmuši bērni pēc garīgā, tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglābti. Ja jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs, ejiet pie viņa kā pie dzīva akmens, kas gan cilvēku atmest, bet dievam izredzēs un dārgs. Un uzceliet no sevis pašiem, kā dzīviem akmeņiem garīgu namu, un topiet par svētu priesteru saimi, nesot garīgus upurus, kas dievam ir patīkami caur Jēzu Kristu. Jo ir rakstīts, redzi, es lieku Cijānā izredzētu dārgu stūra akmeni, un kas tic uz viņu, nepaliks kaunā. Tad no jums, kas ticat, dārgs ieguvums, bet neticīgiem, akmens, ko nemat cēlāji atmetuši, tas ir tapis par stūra akmeni, un ir akmens, par kuru krīt un klints, pie kura piedauzas. Tiem, kas ir par piedauzību, kas neklausa vārdam, kam tie arī ir nolēmti, bet jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, dieva īpašums, lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķajā gaismā. Jūs, kas citkārt nebijāt tauta, bet tagad dieva tauta, kas nebijāt apžēloti, bet tagad esat apžēloti. Mīļotie, es jums pamācu, kā piedzīvotājus un svešiniekus atturēties no miesas kārībām, kas karo pret dvēseli. Dzīvojiet krietni, godīgi, pagānu starpā, lai tie, kas jūs aprunā kā ļaundarus, redzētu jūsu labos darbus un pagodinātu Dievu piemeklēšanas dienā. Esiet paklausīgi, ik katrai cilvēku starpā ieceltai kārtībai tā kunga dēļ. Ir valdniekam, kas ir pār visiem, ir pārvaldniekiem kā tādiem, kas viņa sūtīti, lai sodītu ļaundarus, bet atalgotu tos, kas dara labu. Jo tāda ir Dieva griba, ka jūs labu darot, apklusinātu neprātīgu cilvēku nezināšanu, kā svabadi, bet ne kā tādi, kam svabadība būtu kā ļaunuma apseks, bet kā Dieva kalpi. Turiet visu godā, mīliet brāļu saimi, bīstaities Dievu, godājiet valdnieku. Kalpi, paklausiet saviem kungiem visā bijībā, nevien labajiem un lēnajiem, bet arī ļaunajiem. Jo tā ir žēlastība, ja kāds savas Dieva apziņas dēļ panas bēdas netaisnību ciesdams. Jo kāda slava jums būs, ja jūs panasinsit sitienus pārkāpumu dēļ, bet ja jūs labu darīdami cietīsit pārestības un tās panesīsat, tas Dievam labi patīk. Jo uz to jūs esat aicināti, jo arī Kristus ir cietis jūsu labā, jums atstādams priekšzīmi, lai jūs sekotu viņa pēdā. Tas grēku nedarīja, nedz arī atrada viltu viņa mutē. Viņš zaimots neatbildēja ar zaimiem, ciesdams nedraudēja, bet atstāja visu tam, kas spriež taisnu tiesu. Viņš uznesa mūsu grēku savā miesā pie staba, lai mēs grēkiem miruši dzīvotu taisnībai. Ar viņa brūcēm jūs esat dziedināti. Jo jūs maldījāties kā avis, bet tagad jūs esat atgriezti pie sava dvēseļu gana un sarga.